Re, viss ēters ir te! Un, lai saprastu, cik globāli nozīmīgas situācijas priekšvakarā esam, tiešraidē panorāmai pievienojas Rīgas Stradiņa Universitātes Ķīnas studiju centra direktore Ūna Aleksandra Bērziņa-Čerenko. Labvakar! Sveicināti! Tātad Ķīna ir brīdinājusi Amerikas Savienotās valstis par ļoti nopietnu situāciju un arī sekām, un es arī citēšu, mērķtiecīgas militārās darbības, ja Pelosi apmeklēs Taivānu. Un to mēs arī zinām, ka viņa šobrīd šajā vakarā Taivānā ir ieradusies. Un vēl gribu uzsvērt to, ka Ķīna ir paziņojusi, ka Ķīnas iznīcinātāji ir pārlidojuši Taivānas šaurumam, un arī Ķīna ir izsludinājusi militārās mācības pie Taivānas krastiem. Vai šī būtu tāda konkrēta sākotnēji darbība, vai mēs šai retorikai un šīm darbībām varētu sagaidīt vēl kaut ko sekojošu, kas būtu ne tikai spēka izrādīšana, bet tiešām jau kādas noteiktas darbības? Šorīt latviešu tērzētavā Ķīnā pirmais, ko kāds latviets ir ierakstījis, ir Taivāna aizvien vairāk satrauc. Mēs vēl nezinām, kādas sekas būs šim notikumam, bet Džauli Dzeņa paziņojumā ir minēti tieši militāri draudi. Tātad, ka tā ir atbrīvošanas armija, kas reaģēs, un mēs to jau redzam. Ir divas domas skolas, ir tie, kas uzskata, ka šī ir tikai opera, Pekinas opera, lai parādītu, ka Ķīnai tātad nepatīk Amerikas tā saucamā salami griešanas politika, bet otra skola saka, ka šis vairs nav 95. Gads, un šis tiešām ir ļoti spēcīgs saspīlējums un iespējams sekos militārs darbības. Es vairāk pieturos pie pirmās skolas, bet man nav bijis taisnība arī iepriekš, tāpēc cerēsim. Jā, jūs pieminējāt tātad šo laika rāmi. Vai mēs varam uzdot jautājumu, kāpēc šī vizīte notiek tagad? Un mēs zinām, ka Pelosi no pirmdienas sāka savu vizīti Singapūrā, un šī vizīte, tātad, kā mēs arī dzirdējām iepriekš sižetā, nebija saskaņota oficiāli ar Balto namu. Bet kāpēc tā notika tagad? Vai tam mēs varam rast kādu skaidrojumu? No Pelosi viedokļa viņai apmeklējot Austrumāziju bija jautājums, braukt vai nebraukt uz Taivānu. Līdz ar to šī vizīte ir saskaņota ar viņas vizīte reģionā. Tas tā kā būtu skaidrs. Bet man liekas, ka ir interesanti tā Baidena divpusējā signalizēšana. No vienas puses viņš parāda, ka viņš it kā nedala Pelosi spāru, vai ne? Bet no otras puses viņš pats kaut kādā mērā ar saviem paziņojumiem ir padarījis šo vizīti par iespēju. Viņš maijā, piemēram, taču ir teicis, ka aizstāvēs Taivānu iebrukuma gadījumā vēlāk, gan pēc tam tika paziņots, ka prezidents vēl joprojām pieturās pie Taivānas attiecību akta 79. Gadā parakstītā, kurā valda šī strateģiskā neskaidrība, vai Amerika aizstāvēs vai neaizstāvēs. Bet tomēr jau Baidena paziņojumi kaut kādā veidā parāda, ka strateģiskā neskaidrība ir saglabāta, bet tomēr tā novirzās stingrākas noturēšanas virzienā. Tātad šobrīd izskatās, ka dažādos veidos, bet demokrātu pieeja ir Ķīnas aktīva noturēšana. Tas nozīmē, ka Amerikas Savienotās valstis... Tas nozīmē, ka Amerikas Savienotās valsts savā ziņā arī vēlas parādīt savu nostāju, stingru nostāju, spēka nostāju. Tā to var nolasīt. Ja mēs uzskatām, ka ir ka nav atbalsta Pelosi vizītei, kā to starp citu raksta arī Ķīnas mediji. Ja mēs paskatāmies ķīniski, tad tiek rakstīts par to, ka Pelosi tomēr šeit rīkojas mazliet uz savu roku, un tomēr varbūt, ka prezidents nav ar to apmierināts, kas ir tāds ceļš, jā, lai uz atkāpšanos. Tad jā, tad tas ir viens lasījums, bet otrs lasījums, ka šī tomēr ir pārdomāta politika, kas parāda, ka mēs gribam noturēt Ķīnu no uzbrukuma Taivānai. Es gan uzreiz gribu teikt, ka šeit ir viena konkrēta, viens ļoti grūti atbildēt, būs vai nebūs militārs iebrukums Taivānā. Šeit arī, jo ir absolūti atšķirās viedokļi, bet mums ir skaidrs, ka šis scenārijs kļūst arvien reālāk, vismaz mēs par to runājam, līdz ar to tas ir reāls. Bet es gribu teikt, ka vienas sekas, kas ir pavisam konkrētas, proti Balī tikšanās laikā pirms pāris nedēļām, Blinkenam tiekoties ar Van Yi, izskatījās, ka ķīnieši meklē ceļu atpakaļ pie amerikāņiem runāt, ja? Jo ķīniešiem it kā līdz galam negribējās, lai viņus pilnībā sasaist ar Krievijas pozīciju, Krievijas-Ukrainas kara kontekstā. Šobrīd izskatās, ka pēc Pelosi vizītes šis kurs ķīniešiem būs slēgts, un Ķīnas ASV pretstāvība turpināsies.
Paldies jums par jūsu ekspertīzi un par jūsu komentāru. Tātad mums pievienojās Rīgas Stradiņu Universitātes Ķīnas studiju centra direktore Una Aleksandra Bērziņ-Čerenko, komentējotājs vai pārstāvu palātas spīkeris Nensijas Pelosi ierašanos Taivānā šovakar.